tas, ko es no savas puses varu aicināt, un ko esmu jau mēģinājis aicināt, iedzīvotājs ļoti uzmanīgi izvērtēt, par ko viņi atdod savu balsi. Paskatīties, vai tiem politiskiem spēkiem vai tiem cilvēkiem, kas ir minēti sarakstā, būtu gatavi uzticēt savu ģimenes budžetu, savu maciņu, ar ko tevi uz veikalu, vai būtu gatavi uzticēt domas un rūpes par savu bērnu nākotni, domas par to un atbildību par to, kādā valstī mēs dzīvosim, par drošību, vai būtu gatavi, nu tīri tā cilvēcīgi, kā es kā cilvēks, vai būtu gatavi tam uzticēt. Es domāju, ka populisms ir visur Latvijā, arī tajā skaitā Kuldīgas novadā, un man ir nedaudz bailes par to. Es varu teikt vēl vairāk, dažreiz, kad es palasu sociālajos tīklos komentārus un viedokļus, tad man pat paliek neumulīgi, domājot par to, kas var notikt ar mani, ar manu ģimeni, ar Latviju kopumā, ja šādi cilvēki vai spēki nāks pie varas Latvijā. Ir jau viegli pateikt, ka viss ir zagļi vai laupītāji, bet tā jau nav dzīvē. Jebkurā politiskajā spēkā ir tie, kuri varbūt ir labi un kuri ir netika labi, un jāskatās, kā šie politiskie spēki tiek galā ar tiem, varbūt cilvēkiem, kuri ir zaudējuši to uzticību. Es nejūtu īpaši draudzes savā ikdienas dzīvē. Man liekas, tas ir ļoti labi. Un tas varbūt ir vēlreiz apliecinājums tam, ka, nu jā, mēs varam kritizēt politiķus, ka kaut kādas lēmumus viņi pieņem nepareizi lielos vilcienos vai lielā mērogā tā politika un tā virzība ir bijusi Latvijā līdz šim pareizi. Mēs varam gribēt labāk. Tas ir normāli un ir jāgrib vienmēr labāk. Kopējā tā politika tomēr nu, ir bijusi tāda, kas ir nu, Latvijai vajadzīga vērst uz Eiropu, vērst uz demokrātiskas sabiedrības veidošanu. Demokrātija nav viegla lieta. Tikā tomēr tā kopējā virzība ir. Un tad vajag izvērtēt, vai tiešām ir tā, ka viss ir tagad jāmaina. Tas, kas ir bijis, ir jāiznīcina un jāsāk būvēt no jauna. Man liekas, ka tas nav pareizi. Vietējiem politiskam spēkam vai arī kaut vai vietējiem politiķim vai mēram ir vajadzīgs atbalsts no centrālās varas puses, no centrālās varas politiķiem. Un mēs šo atbalstu šajā laikā esam saņēmuši un esam viņu saņēmuši tieši no vienotības. Un mums šī sadarbība ir bijusi laba. Tāpēc jautājums, kāpēc ar jauno vienotību, nu, man liekas, tas ir, ja tu esi iesācis ar kādu sadarbību, viņi ir veiksmīgi, tad šāds jautājums jau nemaz nerodās. Tu viņi vienkārši turpini, tu strādā uz priekšu.